Vabbè, it. Ne era vabbè, adesso va. Ci scattasmo, ci sciadi scattasmo. Nazmaia. Esam tikko pamodušies. Riktīgi ilgi vārtījāmies, kamēr viss aiztīsies prom, lai mēs varētu būt te pat vieni paši. Jo viņiem ir lieliska duša. Tāda duša, kur nevar aizsekties. Principā, ja tu gribi iet dušā, tev jāvelk tautkostīms. Un mums tāda nav. Tāpēc mēs iesim tagad dušā, kad neviena nav. Elektrība mums ir izsvēguši, diemžēl, bet vakar varējām uzvārīt ūdeni. Bet ir jauki, ka nevajadzēja mums puītis laikt iekšā. Tā mēs te gulējām šovakar. Tā mēs pametām mūsu mīļo vietu, kur beidzās ūdens un elektrība. Un nākās pamest viņu, kas piedāvāja palikt. Tā ir zīme, ka mums nevajag piepildīt vairāk ūdens. Saimnieks mums piedāvāja palikt, mums piedāvāja palikt uz vietējo ciemu balīti. Kas ir tikai rīt vakar. Jā. Mēs jau tā esam lēni, tāpēc mēs nevaram atļauties. Mums jācer, ka kādā citā ciemā būs balīt, ko viņi sauc par akadāmu vasums. No džungļiem iznācis džungļu kaķis. Vai viņai ir piestāšis? Iesauka, šī iesauka. Jā, rektīs džungļu kaķis. Hā, es tiku pie savas putriņas šodien. Ja mēs pēc tam mirsim vedā, jums mums nebūs zupas vai arī vairs nebūs naudas, viņš būs vainīgs. Visā gāze varētu beigties. Jā, arī. Jā. Mēs dosimies kalnā augšu. Mums vajag spēku. Man liekas, gribējās tam man zupiņu. Jā, man gribējās ēst jau. Ja no rīt gribējās lopu. Apēst visu, ko vien ar apēst ņem ļauj. Jā. Nu, divas, trīs apēst no viņām tagad. Ja ļautu. Uz vienu. Tad būs vienu. Citā būtu dabūju divas. Zemes vieks sviestu maizi. Tā būs zemes. Bet saldējs. Labi. Miau. Šitā mēs sasaucamies. Miau. Jā. Kad mēs kaut ko pazūdām viens no otru tālāk. Šeit dzīvo aligātors, starp citu. Tā bija rakstīts informācijas plāks. Ne? Kā nevar zināt, ko mēs sasauksim. Ja redzēsim, kaut ko satapsim kādu aligātoru. Mēs sākam lēnām pievāgoties šim. Valds vienkārši lielās. Tas ir dēļ, mēs poskāpēši jau iesat. Pagāja 10 minūtes. Nedaudz nosvīduši, bet esam augšā. Vai nav skaisti? Šis mums šķiet ir viens no skaistākajiem posmiem. Tā kā piektā diena. Kas ir 1200 metri. Bet priekš latviešiem daudz.